Šobrīd jūs redzat to pašu, ko traumatologs Miroslavs Dosijaks redz mikroskopā. 15 reižu palielinājumā viņš šuj smalku asinsvadu vistas spārniņā. Darbības brīžiem koriģē Olafs Lībermans, viņa skolotājs Rīgā. Mums ir ļoti daudz ievainoto, kam ir audu un kaulu bojājumi. Tos vajag ārstēt, palīdzēt. Kā saka, ja nav variantu, tas samazina izvēles iespējas. Nav cits izējs. Jāmācās. Jāpalīdz tiem cilvēkiem, tas ir mūsu karš. Trīs ukraiņu ārsti ir maksimāli koncentrējušies apgūstot jaunās iemaņas. Viss tas gan bija pārsteigums. Uz vistas? Ziniet, vista ir brīnišķīgs paraugs, ļoti trausla. Kad tikko sākām, mēs to pat negaidījām. Tik ļoti maza. Visām kustībām jābūt liegām un precīzām. Man likās, ka manas kustības tādas ir, bet izrādījās, ka nav. Mēs laikam visi esam vēl pieaugušāk kļuvuši. Mums jāpieliek visi spēki. Ārstiem šis ir veids, kā cīnīties, kā palīdzēt. Mūs aizsargā, bet mums šiem aizstāvjiem jāpalīdz atgriezties dzīvē. Mums pašlaik daudz vairāk nekā agrāk nepieciešamas mikroķirurģijas tehniku prasmes. Lēveru pārstādīšana, mikstu audu bojājumu slēgšana, rekonstrukcija. Tāpēc arī mācāmies pie kolēģiem. Bez ironijas Mārtiņš Malzubris slavē vistas un tītaras pārnus kā unikālu materiālu. Ja var sašūt smalko asinsvadu vistai, to var arī cilvēkam. Pietiekoši labs models, pietiekoši salīdzināms reālajam cilvēku asinsvadam. Es teiktu, ja ir iespējams, tad mana iekšējā sajūta ir iespējams ir veikt labu asinsvadu šuvi šajā laboratorijā, tad par 70-80% to var jau veikt arī cilvēku ķermenī. Agrāk šos ievainotos vienkārši neizglābu. Viņi palika uz kaujas lauku. Šobrīd tie karavīri glābēji un glābšanas dienesti ir tik efektīvi, ka viņus savāc no kaujas lauka un ka viņi izdzīvo. Izdzīvo līdz stacionāram. Ja? Un tad rodās jautājums, ko darīt ar viņiem stacionāru, un tas ir jādara pareizi. Šī gadījumā, kad tiek apmācīti ukraiņu ārsti, tā ir laba iniciatīva. Un mums ir prieks, ka Traumas slimnīca var to atbalstīt šādā veidā. Ukraiņu ārsti mācās nevien šajā laboratorijā, bet arī palātās un operācijas zālēs. Otra lieta, ko viņi apgūst, ir cīņa ar infekcijām. Nevien mikroķirurgu trūkums, bet arī intrahospitālās infekcijas ir ļoti liela problēma Ukrainā. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.